Re, viss ēters ir te! Šodien Salasgrīvā sācies ikgadējais festivāls Pozitīvus. Atšķirībā no iepriekšējiem gadiem, šoreiz tas ilgs tikai divas dienas un naktis. Kāpēc tā un kādus muzikālus jaunatklājumus festivālā piedzīvosim, tiešraidē ir gatava pastāstīt mana kolēģe Zane Brikmane. Sveika, Zane, starp cik daudziem tūkstošiem popmūzikas gardēžu tu šobrīd atrodies? Esi sveicināts, Jāni, un esi sveicināts skatītāji no Allaižu pozitīvās Salasgrīvas. Cik esmu šeit viesojusies pēdējos 3 gadus, tad Allaižu šeit ir šāds saulains laiks, un oficiālai cipari, cik šobrīd ir cilvēki šeit spēruši kāju, vēl tiek apkopoti. Pavisam nesen festivāla rīkotājs Ģirds Majors minēja, ka tie varētu būt jau 5-6 tūkstoši klausītāju, jeb, kā tu pats teici, popmūzikas gardēži, kas jau ir ieradušies šeit, Salacgrīvā festivāla gaidās. Un tepat arī līdz jau tikko pieminētais Ģirds Majors. Jānis arī studijā minēja par to, ka šogad galvenais, es arī droši vien nekļūdīšos teikdam, ka viens no galvenajiem jaunumiem festivālam ir tas, ka iepriekšējos gads bija ierasts, ka šeit cilvēki sabrauca vismaz uz 3 dienām, iespējams uz 3 naktīm, bet šogad tās ir tikai 2. Kādēļ tā? Nu, festivāls kādreiz arī notika 2 dienas, un tad viņš notika 3 dienas, un atkal viņš notiek 2 dienas. Tas tādēļ, ka lielākā daļa cilvēki arī brauc uz 2 dienām, kaut arī festivāls notika 3 dienas. Un mums tomēr ir pēdējā laikā arvien vairāk jādomā, lai festivāls ir pieejamāks apmeklētājiem. Un tas lielā mērā ir saistīts, ka biļešu cena daļ 2 dienām kļūst pieejamāk apmeklētājiem un tāda praktiska apsmēra. Bet līdz ar to programma arī ir daudz koncentrētāka, un īstenībā tās 2 dienas ir daudz piepildītākas. Zinot to milzīgo koncentrāciju, cik daudz ir festivālu pēdējos gados kļuvis, un cik tad viegli, grūti atrast šobrīd jaunus vārdus, jaunatklāt tos vai vispār pat uzrunāt uz festivālu skatuves uzstāties? Nu, paaudzes ļoti mainās, bet jebkurā gadījumā ļoti mainās tas tirgus, un mēs varbūt netik daudz no festivāliem, kas pie mums Baltijā esam atkarīgi, skaidrīzāk tajos gados, kad ir ļoti daudz koncerti, bet festivāls tomēr notiek jau 13 gadus, un skaidrs, ka mēs ejam cauri visādiem laikiem. Un, bet šogad, nākamo gadu, es domāju, festivāls atkal piedzīvos tādu kā nu, daudz jaunu. Tādā ziņā, ka teiksim, nu, ir atkal tāda jauna paudze, un tu jūti, ka ļoti daudz tās uzvedības un uz ko cilvēki brauc klausīties atšķirās no tā, kas bija kaut vai 3-4 gadus atpakaļ. Paldies, un tad šo 13 gadu laikā pirmo reizi pozitīvus skatu ir iemēģinājusi grupa The Coconuts. Vakar tikko arī pavisam nesen nokāpuši no tepat netālu esošās Lāčplēšu skatuves jūsu oficiālā debija. Jāsaka tā, kā tas bija šeit ar daudzajiem māksliniekiem arī šeit debitēt? Brīnišķīgi, pirmkārtām jau laiks ir fantastisks, otrām jau cilvēcīgi ir atsaucīgi, viss ir priecīgi saulaini, man šeit priecīgi tik ārā no Rīgas un diezgan patāli tu pie jūras un mums skatu tu pie jūras un cilvēki vienkārši ir brīnišķīgi atsaucīgi, mūzika mīloši. Tie, kas tur bija, tie dziedāja līdzi un kustējās, bija ārkārtīgi atsaucīgi un brīnišķīgi debijas pieredze oficiālā. Mūziķi ir noskaņoti festivāla nosaukumam atbilstoši. Ieskatoties jūsu grafikā, nu, tur ir šobrīd tādi diezgan blīvi tie datumi salikti. Šķiet, visi galvenie festivāli, kas šobrīd vasarā ir jūsējie, bet vai jums pašiem arī sanāk laiku atvēlēt, lai paraudzītos, kā tad citi mūziķi uzstājās? Nu, mēs cenšamies savu kaut kādu sarakstiņu izveidot, lai sanākt apskatīties to, ko mēs tiešām vēlamies. Un mēs esam arī tie gluži tāpat kā apmeklētāji mūzikas mīļi. Līdz ar to uzreiz kā nokāpjam no savas skatuves, ejam tālāk un apskatāmies, cik daudz lielisku šeit ir ko piedāvāt. Paldies! Un tāds lūk ieskats 13. Pozitīvus festivālā. Un tagad no šīs saulainā Salacgrīvas atpakaļ pie tevis, Jānis, studijā Rīgā. Liels paldies, Zane! Paldies, lai pozitīvs vakars!